Labdien, labrītīņ. Hello, everyone. Šodien tātad, kā jūs jūtat, tuvojas vasara. Par to liecina brīnišķīgais laiks ārā. Un tuvojas vasara, kas ir festivāla laiks. Un festivālu, pazīstamo festivālu kartē, savu vietu ir ieņēmis festivāls Laima randevu Jūrmalā. Un tieši tāpēc mēs šodien šeit satiekamies, lai uzzinātu, ko šis festivāls mums sola šovasar. Bet lai to varētu izdarīt, mums, protams, ir jāaicina šeit mūsu vienīgā, neatkārtojamā, brīnišķīgā, talantīgā, visu mīlētā Laima Vaikulē. Labdien! Tāda mūzika uzreiz dienas, ka vakars sācies. Labdien visiem! Paldies, kā atnācāt! Ar ko mēs sāksim, es pat nezinu. Kā vienmēr, jau palikšu pāris mēnešu un sāksies mūsu festivāls. Es esmu ļoti priecīga, ka katrs, kas brauc pie mums, dar to labprāt. Nevienu nevajag pierunāt. Šoved mums būs Kristīna Opalais. Ziniet, kā mūsu festivāls ir priekš tam, lai jaunus dziedātājus varētu parādīt visai pasaulē, bet reklamēt varētu teikt, jā. Bet šitajā pašā laikā tā kā Kristīna Opalais reklamē mūsu festivālu. Un tā kā festivāls saucās randevu, mēs varam aicināt visus, kas, ar ko es draudzējos, ar ko es zinu labi. Nu, tādā veidā, ja jūs interesē, kas būs, ja, šī festivāla laikā. Jā, mēs tikai domājām, pirmajā dienā būs Kristīna Opalais, būs Vainga, Jelena, Valērijas Ļoņķevs. Tas ir cilvēks, ar kur pirmo reizi es izgājos par tādā plašākā auditorijā sāku strādāt. Patiec, tu ties duetam ar Valēriju Ļoņķevu. Viņš vispār ir atsūtījis mums vēstuli. Jā, jā. Es labprāt, jā. Valērijas Sutkins, ar kur es arī dziedāju 20 gadus atpakaļ. Nu, Interes Busuls, ar ko es šodien labprāt dziedu. Jānis Stībels, ko es vispār ļoti mīlu, tas man tā liekas talantīgs un... Jānīt. Jānīt, čau. Viņš tagad vairāk pa Londonu, viņš producents ir un strādā daudz ārzemēs, bet man neatsaka vēl pagaidām. Paldies Dievam. Nu, priekš mans sevišķi atklājums ir The Gamba, kaut gan es viņu zinu jau vairākus gadus, bet šodien viņi jau pavisam savādākā, viņiem savu grupu, kas sastāv no lietuviešiem, latviešiem, no Sīrijas viņiem ir muzikanti. No Irānas, tas ir pēdējā. No viņiem ir muzikanti no Itālijas arī, jā? Jā. Jā, tā kā, nu tāda paša grupa un ļoti talantīga muzikāla cilvēka. Man ļoti iedvesmo. Mēs vakar pamēģinājām dziesmu, ko mēs šodien jums nospēlēsim. Un visu vakaru es staigāju un domāju, vai cik labi kaut kas vēl jāiztais. Visu laiku domāju par to, ko varētu vēl, ko radoši tādu par viņiem izveidot. Būs Just, būs Uzari, tas ir no Baltkrievijas, jā. Ko es arī labu laiku zinu, man interesēja vienkārši, kā viņš tagad izskatīsies. Liepājas simfoniskais orķestrs un balets Freedom no Ukrainas. Es uzskatu, ka viņš ir labākais balets, ko esmu redzējis. Nākošā dienā būs man draudzene Hibla Gerzmava, Chris Normans, mans draugs, Leonīds Agutins, Vladimirs Prisnikovs, viņam daudz duetu kopā. Nu, dabīgi ar Valodi būs arī viņa sieva. Padoļsku Natāliju. Pat Aps un Nasce, tāpēc, ka viņas es vispār zinu daudz gads un pat nevar iedomāties bez viņiem, kam varētu būt tas festivāls, tāpēc, ka mēs esam filmējušies muzikālās filmās kopā, nu nav svarīgi. Un būs Gradusi grupa. Nraivsa mne, kada te golēja pa kvartīri hoļeš, iesa mne na zavodeš. Nu tāda būs grupa, jā. Interes Busuls būs noteikti, viņš būs katru dienu gandrīz. Jānits Stībels būs arī katru dienu, tāpēc, ka tie cilvēki,
kur man tā liekas, Latvijā ir viena no populārākajiem un visādā gadienā viņas ir vērts paklausīties. Samantīna būs. Jā, Samanta arī, ja? Mēs ar viņu iepazināmies Sočos. Jauk mēdien. Un Otto Leplāns būs, balets Rīdams arī būs. Un katru dienu viņi būs. Nākošā diena būs Stas Mihailovs, Lolita, kas mūs šausmīgi aizstāvēja pagājušajā gadu, kad Reznīgs pateica, ka kāpēc brauc no Krievijas mākslinieku. Jā, nodevēja šausmīgi. Nu, un Lolita bija galvenā, kas ļoti labi atbildēja. Būs mans draugs, viena kursa Vladimirs. Būs Vrēmīrs Ciklo, ļoti pašs duets. Un tagad jums varētu teikt, gandrīz Rīznieks ir Arkādijs un Kupiks, viņš arī labprāt gribu nodziedāt vienu dziesmu. Būs M. Benz, kas ir tiekš mums atklājums pagājušajā gadā, ļoti labs sastāvs. Jānis būs Stīvēls, pēc tam būs... Jā, Andra, tāpēc, ka Rihards Vepers un, jā. Un tāpēc balets Freedoms. Un pēdējā dienā būs Valērijas Miladze, Genādijs Hazānovs, Nanī Brigvādze, Bahtanski Kabīdze, viņiem brīnišķīgi trio ir ar Valēriju Miladze. Būs Emins. Būs Anna Kova no Francijas, ar ļoti populāriem vecākiem, kurus nedrīkst nosaukt vārdus. Būs Intars Busuls, Panajotovs, Aleksandrs, viņi mums speciāli sūt. Aleksandrs sūt mums Grigorijas Leps, viņa protežē. Būs atkal Jānis Stīvēls, Amina. Jā, un no Igaunijas, jā, Līze Lemsa. Un no Zviedrijas būs ar sarežģītu uzvārdu Mons Selamerlevs. Jā, Selamerlevs. Jā, Eirovīzijas. 2015. gada Eirovīzijas uzvarētājs. Jā, uzvarētājs. Viņam bija tāds vēlus aizmu, kur es strādāju. Ļoti, ļoti jauks. Tois talentīgs. Un būs vēl, es nezinu, kādās dienās vēl pagaidām, bet būs ļoti liels pārsteigums priekš mūsu skatītājiem. MB Mix, tāda grupa, man ļoti patīk. Tie jauni pavisam cilvēki no 17-20 gadiem no Ukrainas. Viņi ar ļoti skaistu balsi un vispār, tas būs liels pārsteigums, man teica, šī festivālā. Pēc tam Zlata, kas bija pagājušajā gadā, Ogņieviča viņa gribēja šogad arī atbraukt, mēs esam ļoti viesmīlīgi lūdzu. Pēc tam būs vēl visādi pārsteigumi vienmēr sākot. Jā, viņas ir daudz un samanedžēt viņas par dienām nevis nav tikai pārši. Jā, jā. Vai tu gribēji arī Jānīt atrunāties? Jā, Jānīt atnāc, pasaka savus pāris vārdus par... Tīna, varbūt, jā, par mūsu festivālu. Tīna vēl nav piedalījusies, bet Jānis jau ir... Atceries, kā mēs negribējām aicināt profesionāls cilvēks, kas vērta to festivālu, bet mēs... Intars, Jānis, es, un kas vēl? Kurš vēl bija? Un Reiniks. Un Reiniks, un Reiniks, jā, bija. Un tas bija ļoti smieklīgi, tāpēc, ka mēs galvenajā uzdevums bija maz runā, lai nebūtu tāda liela runāšana. Un, piemēram, pagājušajā gadu uzstājās viena kursa, un es viņiem saku, viņa viens nezinu viņu. Un es viņiem saku, nu tas tāds cilvēks, kas ir īsts draugs, kas tāds nebaidās aizstāvēt. Un viņi izgāja un sāka tur kaut ko tādu runāt ar šausmīgu akcentu krieviski. Tas bija ļoti jauki, un es taisnīgi biju atstāt to pašu šārmu šogad. Mūsu spēšana bija pārglavā. Mums bija tā, ka bija daži no mūsu tiem vakara vadītājiem, kas vispār pateica vienu vārdu.
jo vajadzēja ļoti īs. Es teicu, galvenais nerunājot daudz. Nu, vienmēr sakot, Jāni, tavs sajūta par festivālu. Es domāju, ka festivāls būs brīnišķīgs. Laiks esot labs. Jau rezervēts labs. Saules spīdēs, lietas nelīs. Un galvenais, ka atmosfēra, kas ir festivālā. Tā atmosfēra ir ļoti viegli, draudzīga. Visi, kas bija atbraukuši, labprāt grib vēl braukt. Un saka, ka taisnība tā atmosfēra, kāda ir zālē un aizklausēs, viņa ir ļoti jauka, patiešām draudzīga. Un mums nav nekāda konkurence, mēs visi esam savējie. Man patīk tas, ka uz vietas varbūt arī radīsies kaut kādi jauni, nezināmi dueti, trio, kvarteti, seksteti. Jā. Vai kaut kurs apvienotais varbūt beigās būs? Taisnība, viņš parasti bija, bet tikai tāds, nu, kā mājās. Jā. Nu, var tā. Tīna ir te kaut kur? Jā, ir. Tīna, tev ir kāds vārds, ko pateikt? Protams, ir vienmēr, ko pateikt. Skaisti meiteni. Labdien visiem! Man liels prieks, kad arī šogad, es neesmu tik labi. Liels prieks, ka šogad esmu tik ļoti pagodināta arī piedalīties šajā brīnišķīgajā festivālā. Un es ļoti centīšos un darīšu visu, lai vēl vairāk to izkrāšņot un izdājot. Lai katru gadu šis festivāls taptu aizvien lielāks un krāšņāks, un tiešām šobrīd man arī ir tas gods un uzdevums, lai tas tā notiktu un turpinātos arī nākošajā gadā. Jā, paldies. Liels paldies. Paldies. Nu, es domāju, ka tagad Vainis varbūt grib arī tā kā ambustvēras vārdiem, ne? Jā, varbūt savādāk. Varbūt iepazīstināt viesu, tāpēc, ka rīznieki jau viss zina, Latvija zina šo grupu. Jā. Наверное, чуть-чуть на русском надо для наших гостей. Между прочим, у нас сегодня в гости много журналистов не только из Латвии, но у нас гости из Москвы тоже, из больших изданий. Приветствуем вас, извините, что мы на латышском все время. Потом вы поговорите с Лаймой на вашем... Я отвечу на вопросы, поэтому... Да, она потом ответит на вопросы. Но мы хотели познакомить с группой «Да Гамба», которая сегодня тоже участвует из Латвии. И будет участвовать на фестивале. Да. Нация Твойш. Я, Накча. Очень музыкальные, талантливые, очень приятно с ними вместе работать. Я даже думаю, что мы отработаем на фестивале с Хиблой Юрдзмава и с этой группой. Мы споем втроем, вдвоем, вернее, втроем с группой мы сделаем... выступление. Вставайте, сейчас скажу. Видите, говен с мединаем, слою сопросте. Dzīvoja rezola pa zarām, dzīvoja tā visiem garām, arī sēr, arī sēr. Augdama pie zvaigznēm kāri, dzīvoja tā visiem pāri, arī sēr, arī sēr. Thank you.
Un kā pirmo, es varētu aicināt festivāla orkomitejas priekšsēdētāju Aleksandru Šenkmanu kungu. Labdien, dārgi draugi! Dobrī dien! Мне очень приятно сегодня видеть в этом уютном клубе такое большое количество как минимум наших друзей, а еще профессиональных журналистов, потому что, конечно, мы хотим, чтобы в хороших местах собирались прекрасные профессиональные люди и освещали тот праздник, который предстоит. Сейчас вот я на себе лично почувствовал такой укол секретного кода Лайма и ее потрясающей группы, которую видел в первый раз. И вот, наверное, мы все сейчас почувствуем... Позор! Да. Ты мог не знать, да. Дагамбу. Ну, слава богу, есть фестиваль, теперь я узнал. И, наверное, мы все почувствовали вот тот заряд, который нам всем очень скоро предстоит. Потому что никто из нас не сомневается, что будет потрясающий праздник. И уверен, что мы сохраним камерность, уютность, изысканность, но масштаб будет еще больше, чем в прошлом году. Но создать праздник в концертном зале Дзинтари – это важно, но очень важно, чтобы его увидели не только те люди, которые придут в концертный зал. Это всего лишь 2000 с чем-то человек. А мы хотим, чтобы этот праздник видели миллионы людей. И для этого наша команда много делает. Мы заключили уже ряд договоров с телевизионными каналами, конечно, русскоязычными, потому что все-таки этот праздник больше понятен русскоязычной аудитории. Но это неправильно ты говоришь. Дело не в русскоязычной, а дело в том, что те, которые знают и понимают язык, а это и Америка, и Германия, и, ну, конечно, и их мужья или жены, которые уже хотят или не хотят, знают язык. Латышский мы популяризируем,
А русский нужен для того, чтобы просто понимали нас. Вот мне кажется, согласен полностью, конечно. И поэтому нас будут видеть и в Америке, и в Германии, и в Израиле, и в Грузии, Армении, Азербайджане, Казахстане, Украине, во всех многочисленных странах, и, конечно, в странах Балтии, Латвии, Литве, Эстонии. Прямые эфиры везде будут. Будут прямые эфиры и в Москве на различных телеканалах. Будут прямые эфиры в интернете. В этом году мы сделаем очень интересный продукт, создадим, пока раньше времени не хочется говорить, потому что идет в стадии организации этого процесса. И поэтому, как всегда, как мы говорим, нас увидит аудитория больше, чем 100 миллионов человек. И это правда. Поэтому это будет достаточно масштабный проект. Кроме того, у нас создался такой клуб наших друзей, это ведущие предприниматели Латвии, мы им очень благодарны, которые нас поддерживают и морально, и материально. И мы вместе с ними проведем потрясающие вечера, концерты после концертов, которые тоже Лайма найдет время прокурировать. И там, как мне правильно сегодня Лайма сказала, мы будем зажигать. Это будет потрясающее тоже мероприятие. И кроме того, я очень рад, что в этом году у нас начинаются и спортивные мероприятия, которые будут проходить. Мы начинаем с гольфа, позже мы об этом скажем, потому что спорт и музыка едины, и без этого невозможно. Итак, с 20 по 23 мы вас всех ждем на нашем празднике. Šogad, tāpat kā arī iepriekšējos gadus, bet šogad jau īpaši mūs ir atbalstījis un atbalsta Jūrmalas pilsēta. Un tāpēc mēs lūdzam Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētāju Rītis Proģi arī ceļa vārdus mūsu festivālā. Labdien visiem! Sveiki, Lēna! Man prieks ir, jo mums Jūrmalai, mums Latvijai ir šāda zvaigzne. Vienā ansamblē, es tiešu, bija divās atbraušot vienu tādu draugu, un ļovams sievu saka tā, ja ne prizvizdi, a ja samazdi tā, ka tā ir Laima, kur mums tiešām ir zvaigzni, un kaut kādu laiku pakaļ mēs vēl likāmies, un mēs runājām, ka mēs esam nākuši no viena rajona, mēs esam veiduši vienu skolu, tas bija liels pārsteigums un patīkam bija, jo esam nākuši no vidas, varbūt tā kā tās labākās, bet tu tieši tagad mēs pārstāvām. Labākās, jā. Ainārs arī beidz to pašu skolu. Jā, Ainārs Klesters beidz, es esmu beigus, Lāga Verkula beigus, mēģināšu unikālu cilvēku nāk no Ķēngara puses. Jā, kurus. Jā, bet šobrīd gribu teikt tā, ka Jūrmala, manuprāt, ir skaistākā pilsēta Latvijā. Tā ir vieta, kur ir pelnījusi, lai notika šāda veida festivāli. Mēs lepojamies ar to, ka tu tur dzīvo, mēs esam priecīgi, ka tu mums esi, jo pats festivāls, tas ir kaut kas unikāls. Es zinu to, kā cilvēki vēlas dzirdēt, redzēt, piedalīties, būt klāt un tajā taisotnē, kura tu mīt, tas ir neaprakstām. Tā ir sajūta, ka mums ir tas skrien pār ķermenim, lai tas būtu vēl šodien tāds pats. Jāniem stīvēm es gribu teikt tā, ka Jūrmala ir spējīga, un es ceru, ka mūsu optimistiskiem spēkiem būs tā saule un labs laiks, ko gan Jūrmala nevar, manuprāt, visu. Jo festivāls ir vieta, festivāls ir satikšanās vieta, kā jau teica, daudz pašāls plašamo gan Krievijā, gan Amerikā, un mūzikai patiesībā valoda nav. Tāpēc tiekamies festivālā. Paldies! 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 Jā, un mums festivāls var notikt tikai tāpēc, ka ir tiešām daudz atbalstītāju. Un šodien es gribētu arī dot vārdu tieši uzņēmēju pārstāvē no kluba Jūrmalas Dzintars, kurā tiešām ir apvienojušies Latvijas lielākie, un ne tikai Latvijas lielākie uzņēmēji, lai atbalstītu šo festivālu, lai tas varētu notikt. Domnīgs valsts priekšsēdētāji, Benita Sadauska, lūdzu. Runāšu latviski. Man ir patiesi prieks, kā jūrmalniecei un kā uzņēmēja kluba Jūrmalas Dzintars pārstāvei būt šeit klāt Laimas preses konferencē. Šī
šis pasākums jau notiek kuro gadu un priecē mūs visus. Un mēs, Latvijas to uzņēmēju vārdā, kas atbalsta Laimu, esam pagodināti, ka mums ir tā iespēja dot atbalstīt. Un atbalstīt nevis vienkārši kaut ko, bet atbalstīt labas lietas. Un runājot par labām lietām, man šķiet, ka katra, un mums uzņēmēju klubam, šķiet, ka katra no labām lietām sākas ar mums pašu, ar katru no mums. Un šķiet, Laima ir ļoti labs tam pierādījums, kas daudz gadu garumā ir sevi attīstījusi par izcilu mākslinieci un arī attīstījusi kā personību. Un šodien ar šo Laimas festivālu Laima sniedz un dod tālāk. Viņa atdod jaunajiem māksliniekiem un atdod valstī. Un es gribu teikt, nevis Jūrmalai, bet valstī, jo Dzintara koncertzāle ir tikai atrašanās vieta, bet tas, ko dara Laima, viņa to dara visai valstī un Latvijai. Paldies! Un man otrā misija šeit ir, kā Mercedes-Benz un Dominiks pārstāvēji, mēs atbalstām Laimas festivālu ar autotransportu, nodrošināsim izcilas zvaigznes ar izcilām automašīnām, kopā 33 jaunas automašīnas vadās mūsu zvaigznes un organizētājus visa konkursa garumā. Un nobeigumā Dominiks šogad un Mercedes-Benz Latvijā svin 25 gadu jubileju un es gribu novēlēt, ka mēs kādu dienu šeit svinēsim 25 gadu festivālu jubileju. Paldies jums visiem un lai veicās. Paldies, paldies vēlreiz! Brīnišķīgi ceļu vārti, tiešām. Mums ir vēl viens partneris no pašas pirmās festivāla dienas, jo festivāls šogad notiek trešo gadu, bet no pirmās dienas, kas mums uzreiz pateica, mēs noteikti atbalstīsim jūs. Tas bija un ir joprojām tirdzniecības centrs Spice, un šeit ir klāt Iveta Lāce. Lūdzu, vārds jums! Labdien, vēlreiz Laima, labdien, mīļie mūzikas draugi. Man liels prieks, ka Laima ar savu festivālu ne tikai rīko brīnišķīgus svētkus Jūrmalā, bet arī īsteno lielisku un svarīgu misiju, popularizējot Latvijas talantus ārpus Latvijas robežām. Un jāsaka, ka Latvija, es domāju, ir bagāta ar saviem radošajiem talantiem, kā mēs redzam, mūziķiem, diriģentiem un arī dizaineriem. Un tieši tāpēc šogad Spice kopā ar Laimu ir sagādājis pārsteigumu ar kopā ar Latvijas modes dizaineriem, kuri ir piekrituši veidot Laimai skatuves tērpus. Un tos pirmo reizi ielūkoties šo tērpu tapšanā varēs jau vairāk kā mēnesi pirms festivāla Spice 13. jūnijā. Es domāju, tas būs ļoti unikāls un interesants pasākums gan Laimai, gan pašiem dizaineriem, un es domāju, arī mūsu skatītājiem. Tā kā vēlreiz paldies par šo iespēju, un kā ceļa maize un simbolu šai sadarbībai, es gribētu dāvināt vienu ļoti skaistu Latvijas dizaina priekšmetu, Angels trauku, kas pavisam nesen ir saņēmuši Red Dot Award prestižo dizaina balvu. Tas tāds simboliska ceļa maize mūsu sadarbībai. Lai veicās! Paldies, paldies, paldies! Paldies, paldies! Iveta Lāce katru gadu mums kaut ko dāvina. Es tajā sakarā padomāju par sevi. Es cies nevaru dāvanas pirkt. Man nepatīk, man pašai nevajag, lai man dāvina, un es negribu nevienam dāvināt. Un kad es domāju, es pati, tas ir tā, kā es pasaulē. Bet man izrādījās draudzene, kas ir dzīvotājs Londonā viņa. Viņa man saka, viņa tā pati zīme, Auns, kā es. Viņa saka, klausies, es braucu šodien un gribēju nopirkt Ziemassvētku dāvanas bērniem saviem un draugiem. Viņi saka, tu nevar iedomāties. Es sapirku, pilnu mašīnu bija, bet nevienu dāvanu nenopirku. Es domāju, tomēr ir cilvēki vēl, es nepērku nevienam, ne sev arī. Tomēr ir cilvēki vēl sliktāk par mani. Bet turpinājumā par mūsu māksliniekiem, kas viesojās, viņiem sagatavojuši mums arī pārsteigumus, atsūtījuši video sveicienus.
Bet viens no māksliniekiem, kuru tu ļoti labi zini, Valērijs Leontjevs, viņš ir atsūtījis vēstuli, varētu teikt, kādreiz teica telegramma, tagad ir e-pasta vēstuli, jā. Bet tu pati mums izmēģināši, es mēģināšu, es piedodiet tie krieviski, varbūt es kaut ko nopalīdzēs, jā. Tā. Дорогие друзья, участники и гости пресс-конференции, посвященной ежегодному международному фестивалю «Лайм Рандеву Юрмала». Это настоящая сердечная радость сказать несколько слов поддержки и благодарности блистательной Лайме Вайкуле, которая словно ребенка выпоставала идею этого фестиваля и сделала ее замечательной взрослой реальностью. Я просто очень жду тот миг, когда мы вновь окажемся на заветных, подтертых, расслабленных подмостках легендарного зала Дзинтари. Это случится совсем скоро, летом этого года. Жди нас, Юрмала, люби, мы воздадим тебе сполна. Валерий Леонтьев. Tagad daži video sveicieni no māksliniekiem, kuri nevarēja ierasties. No ārzemēm, jā. Jā, no ārzemēm. Дорогие друзья, всем привет! Я приветствую всех на пресс-конференции. Я желаю процветания фестивалю «Рандеву». Я очень люблю Лайму Вайкулы и желаю звучания и всех благ. Скоро приеду. До встречи. Целую, Лаймочка. Я тебя обожаю. Пока. Привет всем участникам пресс-конференции фестиваля «Лайма Рандеву» в Юрмале. В этом теплом, солнечном, замечательном месте. И тебе, Лаймочка, отдельный привет от меня. В июле обязательно увидимся. До встречи. Что бы ни случилось в жизни, я точно знаю, что «Рандеву у Лаймы» будет. Кто бы что ни говорил, я думаю, в этом году все с удовольствием поедут, даже говорить ничего не будут. Потому что там, где Лайма, там улыбка. Там, где Лайма, там счастье. Там, где Лайма, там невероятно изысканный песенный материал и очень качественные ее коллеги. Поэтому с огромным удовольствием я приеду подышать воздухом, поцеловать Лаймочку очередной раз, пожелать ей удачи и завидовать всем, кто больше меня дней будет на этом фестивале и больше меня, может быть, и петь. Очень хочу прямо, чтобы одна я, ну и Лайма. Или, наоборот, одна Лайма и я. Но так не получится. Приеду на пару песен. Лайма, я люблю тебя. Привітання, шановні сябры, вітаю вас в Беларусі. Дорогі друзі, мене согрівають мислі о том, що ми вновь з вами встретимся в этом замечательном месте в городе Юрмала. І в этой чудесной праздничной атмосфере фестиваля Рандеву. Скажите, Лайма, ви помните 2011 год? Помните, ви ще тоді сказали, що не нужно никого слушать, делай так, как считаешь нужным, и тогда у тебя все получится. А еще вы сказали про свой фестиваль, что «Рандеву» собирает друзей. Так вот, эти слова действительно сбываются. Мне безумно приятно, что я получил приглашение, и мы вновь с вами встретимся. До встречи и снова здрасте. Здравствуйте. Меня зовут Елена Ваенга, и я хотела бы пригласить вас пригласить на концерт 20 июля. Которые организовывают, как всегда, Лайма Вайкуле. Еду сама с превеликим удовольствием. Надеюсь, будет не второй, не третий, не четвертый, а это будет доброй традицией у меня лично приезжать на эти концерты. 20, 21, 22, если не ошибаюсь. Приходите в любой день, какой захотите. Очень приятно, это только некоторые, кто прислали нам такие приветствия. Так много про себя я не слышала никогда за всю свою жизнь. Я поэтому не люблю день рождения, потому что не люблю, когда обо мне говорят так много. Не люблю это внимание. Но на своем фестивале я за сценой слышу «Лайма, Лайма, Лайма». Так неудобно, так стыдно. Но что делать? Нам нужно популяризировать свой фестиваль. Šodien mēs arī paziņosim par pilnīgi kaut ko jaunu festivālā.
Es gribētu vispirms tev iedot šo simbolisko pirmo golfa bumbiņu, uz kuras ir Laimas simbolika. Jā, tas nav burts L. Jā, tas ir ne tikai burts L. Jā. Jā, šeit iekārt ir tādas gan priedes, gan viļņi, gan nos. Tā kā simbolizē ļoti daudz. Gan Jūrmalas. Jā, Jūrmalas liedaks. Tā kā šis burtiņš droši vien parādīsies daudz kur, bet šogad pirmo gadu mēs esam novēmuši paplašināt festivāla robežas un iet ārpus Dzintara koncertu zāles. Ne tikai uz ballīti. Jā, ne tikai uz ballīti, bet arī grauzēties ar golfu. Un šogad pirmo reizi notiks golfa turnīrs, tieši tāpēc mēs šogad esam šeit presa konferencē Viesturos, jo šeit 22. jūlijā notiks pirmais golfa turnīrs. Jūs dotāk noteikti pareizi nosaukt Golf Laima Rendezvous Cup. Tā sauksies šis turnīrs. Jā, lai starptautiski būtu atpazīstams. Un mēs ļoti ceram, ka uz to sabrauks no visas pasaules lielākie golferi. Noteikti. Jau šodien pie mums ir īpašs viesis, kurš būs šī festivāla sirds un dvēsele. Festivāla ne, bet golfa turnīra. Pareizi. Deivids Bakita, mēs labprāt iepazīstināsim jūs ar šo īpašo cilvēku, kurš esot trenējis arī Donaldu Trumpu. Es saprotu, ka arī Donalds Trumps šobrīd sekos Jūrmalas festivālu. Pareizi sakot, pavisam savādāk notika. Tā kā Trumps arī seko mūsu festivālam un atsūtīja speciālu cilvēku, kas mūs trenēs. Es domāju, tā tas notika. Well, certainly I'd like to thank everyone for inviting me and to be a small part of this growing event and wonderful event. And Laima, I just met you today, but certainly you do have a lot of positive energy. You spread a lot of great emotions. And as a golf coach, one of the things I think I respect most is that you nurture new talent and new musicians. And that just shows the kind of heart that you have. So just in my first meeting, I'm really impressed, and thank you very much. Добрый день, я очень благодарен, что меня пригласили участвовать в этом мероприятии. Лайма, я встретила вас сегодня в первый раз, но уже в первый раз я вижу, что вы преисполнены творческой энергии. И как тренеру по гольфу для меня очень важно, что вы помогаете молодым талантам, помогаете им раскрываться и расти. And as golf is somewhat of an international sport, I've traveled around and played and taught in Central America and in Moscow and South America. I haven't been to Asia yet, but I hope to help spread the announcement of the festival and bring in the world of golf into the festival. I think everyone will have an enjoyable time learning something about golf. I know it's not a national sport. I know hockey seems to be maybe the most popular here, but certainly golf can bring some other values. And really one of the nice things about it is it brings people together, and you have to talk about something for the 4.5 hours that you're actually playing the game. Был в странах Европы, Центральной Америки, еще не был в Азии. И надеюсь, что мне удастся распространить новости об этом фестивале по всему миру, привести различных профессиональных гольфистов и людей, которые любят гольф, на этот фестиваль. Я думаю, что это мероприятие действительно объединяет людей, потому что когда вы играете в гольф, вы на площадке 4.5 часа, и о чем-то вам нужно говорить, так что вы находите общий язык, делитесь мнением. They only gave me 4 minutes to speak, but I want to instruct all of the press, if they don't know anything about golf, if you hear the number 4, it means you have to cover your head, a golf ball's coming at you. So just remember. У меня есть всего 4 минуты, чтобы провести свое выступление, так что самое главное, хочу сообщить представителям прессы, если вы слышите, что кричат 4, это значит, что надо прикрыть голову, потому что летит мячик. Это самое главное. Laima, thank you very much, and thanks to all the sponsors, because it takes more than just resources, it takes people to put a very good event together. Большое спасибо Лайме, и спасибо всем спонсорам, которые поддерживают это мероприятие, потому что организация праздника – это огромные ресурсы. Большое спасибо. Thank you very much. Дамсон Фонги,
Golfklubs Viestur ir ļoti pagodināts, kad organizatori un māksliniec izvēlējās preses konferencē mūsu klubu. Un kā jūs dzirdējāt, būs arī turnīrs. Tad golfklubs ir gatavs šo turnīru kopā ar Latvijas uzņēmējiem noorganizēt. Cerams, ka laika būs daudz labāks nekā šodien, bet nestoties uz to, tomēr mācīnieci šodien vajadzētu to pirmo sitienu nodemonstrēt, kā tas notiek. Un mēs būsim ļoti, ļoti pagodināti, ja jūs pierunāsiet savus viesus piedalīties šajā turnīrā, kas būs 22. Datumā, sestdienā. No rīta viņš sāksies, tā kā vakars būs brīvs. Un turnīrā tik dabīgi, ka piedalīsies golferi, bet es saprotu, ka mākslinieces fanu lokā ir arī golf, tas ir arī cilvēki, kas golfi nespēlē, bet viņi varbūt to gribētu darīt. Tāpēc mēs speciāli piekdien, pēc vēlām brokastīm, uzrīkosim tādu mūsu iesākto jauno turnīru ar viens golfers un viens iesācējs, kas pirmoreiz atbrauc vispār uz golfa laukumu, turnīru iesāksim spēlēt. Tagad tas būs otrs turnīrs, un jā, būs jūs. Nedodies ar mani kādam spēlēt. Labprāt! Ar lielāko prieku es uzspēlēšu jums. Labprāt, es jūs fans jau no... Nesaukšu no kuru tā. Tā kā mēs esam ļoti, ļoti jums pateicīgi, ka esiet šeit. Paldies māksliniecei. Paldies. Uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Turnīru. Uz laukumu, jā. Paldies. Tā, nu šis ir tas brīdis, kad visi, kas gribēja kaut ko teikt, varbūt vēl kāds gribētu kaut ko teikt, bet mēs viņam neļausim tagad neko teikt. Jā, vai cienēs. Šis ir laiks, kad presi var uzdot jautājumus, jo kā jūs droši vien visi esat informēti, ja, tad ir tikai dažas plānotās intervijas vēl pēc šīs tikšanās. Mākslinieci ir aizņemti, viņi ir daudz dažādas lietas jāgatavo festivāls, tā kā, ja kāds vēlas kaut ko jautāt, tad šis ir tas brīdis. Tie ir vriemiem vaprosov, ja presi, пожалуйста, используйте этот момент, потому что индивидуальные разговоры есть только некоторые запланированные. Если вы не в этом списке, значит, спрашивайте теперь. Это ваше время. Путу? Если не время к латвийской вести, Лайма, есть такая поговорка, вы наверняка ее знаете, лиха беда начала. Скажите, пожалуйста, вот когда вы начинаете очередной фестиваль, что вас волнует, может быть, даже пугает, страшит, и наоборот, что вас вдохновляет? И что, что вот именно этот фестиваль, вот с каким чувством вы его встречаете? Потому что я была лично и на первом, и на втором, и ваше настроение меняется. Вот может быть что-то особенное? Ну, меняется, прям меняется. Ну, на волнение, может быть, да, меняется. Но раз вы говорите такими пословицами, я вам сразу отвечу, что, знаете, как нам всегда не хватает времени, денег и здоровья. Поэтому, если у нас все это будет, мы будем в порядке и будем без волнения продолжать свою работу. Ну, только мы уехали. Ежедневник «Вести сегодня». Спасибо большое, что восстановили Юрмальский главнейший музыкальный фестиваль, и вам также, господин Шарков. Это дело вкуса, понимаете, будет классическая музыка до этого фестиваля, потом... На самом деле, вот насколько в программе произошли ротации артистов, то есть российский состав, вот, насколько он изменился вот, процентуально, вот как-то можно сказать? Ну, ребята из Comedy Club выпали полностью. Нет, почему Рева, наверное, будет? Рева будет. Насколько произошли изменения в составе и насколько он будет, наверное, востребован? На российском рынке, вот господин Шанков говорил о 100 миллионах потенциальной аудитории, то есть на самом деле вот что там должно зацепить? Ну и естественно логичный вопрос, будет ли Первый канал? Нет, канал не будет первого, потому что мы иностранцы, нас не любят,
поэтому не будет, но будет интернет участвовать, поэтому никакой проблемы нет в этом. А что касается артистов, то это, вы понимаете, это всего лишь третий фестиваль, и не хочется повторяться, да, поэтому все время новые артисты, некоторые, которые просто с удовольствием еще хотят приезжать. Например, Сердючка хочет каждый год, но в этом году он просто приедет и приведет вот прекрасный коллектив молодых исполнителей. Поэтому, не знаю, мне кажется, что главное – это качество фестиваля. Это, может быть, любовь, мы не зарабатываем на нем, в этом отличается, наверное, тоже. Любовь, желание показать, что хорошо, что плохо. Потому что не обязательно вам любить этого артиста. Это мой друг. Поэтому он будет на этом фестивале. Потому что многие, может быть, не любят кого-то, но с каждым, который на этом фестивале, у меня что-то связано. И очень интересно мне, когда участвуют латышские артисты, которых я 50% вообще не знала. И для меня такое знакомство, мы поймем обычно дуэты какие-то, и я счастлива, что у меня есть фестиваль, у меня есть возможность познакомиться с нашими певцами. Вот это для меня, просто, наверное, фестиваль делает для меня подарок. Все остальное я делаю для фестиваля. Остальное все рассказали, да, кому mēs dzirdējām par to, kā taps jūsu tērpu festivālam, bet es gribētu pajautāt par jūsu šodienas tērpu. Kas tas ir par tērpu un ko jūs ar to vēstat? Nu, mazliet atgādina tādu armīniecisku stilu. Jā, taisnība tā. Pasaulē tagad tāda atmosfēra ir. Tāpēc laikam man tā gribējās apģērties. Tīnas cepuri uniformu. Es nekad neskatos ne uz dizaineru. Man patīk vai nepatīk, tā ir galvenā mana kritērija. Paldies. Lūdzu, kam vēl ir jautājumi? Vairāk jautājumi nav, ja? Tad jautājumu sadaļa mums ir beigusies, un tagad ir slavenā golfa bumbiņas izsišana. Atgriezt, mīļies. Jā. Nu, skatieties, turiet visas rokas virs galvas, un tad tagad netrāp. Dosimies ārā kopā ar Deividu un Laimu, kuri tā kā veiks pirmo simbolisko sitienu gan festivālam, gan golfam. Šas mēs pēdējām izdielējām pirmai brasok golfa, ja ņem ir udar golfa, simboliski для фестиваля и для golfa.